Haskija kucēna Pipistreļa piedzīvojumi. Bija silta pavasara diena, un zāle smaržoja pēc svaiguma. Visi suņi spēlējās saulītē, bet Pipistreļs, Haskija kucēns, bija pazudis. Neviens īsti neuztraucās, jo Pipistreļs bieži devās izpētīt apkārtni, bet Stefijai gan radās slikta nojausma. Viņa zināja, ka tuvumā ir vecs, dubļains grāvis, tieši tāds, kādus Pipistreļs dievināja. Un viņas nojauta bija pareiza. Tur, starp niedrēm un zaļajām zālēm, Pipistreļs ar prieku šļakstījās pa peļķēm. Viņam patika, kā ūdens šļakstās, kā dubļi ieķep ķepās. Šī ir īsta suņu paradīze. Viņš iesaucās pats sev, bradājot vēl dziļāk. Bet laiks gāja, saule slējās augstāk, un Stefija sāka viņu meklēt. Kad viņa beidzot atrada Pipistreļu, viņš bija netīrs no ausīm līdz astē, brūns no dubļiem un pilnīgi slapšs. Stefija stingri piegāja pie viņa, sakrusto ķeps un sacīja: Pipistreļ, tā nevar, tu esi slapšs, netīrs un smirdi pēc kaut kā, kas ir dzīvojis zem ūdens 3 dienas. Pipistreļs nokaunējās. Viņš domāja, ka tas viss bija jautri, bet saprata. Stefija nebija dusmīga, viņa tikai rūpējās. Viņi abi devās mājās, kur saimnieki viņu izmazgāja un ietina siltā dvielī. Pēc kāda laika, kad Pipistreļs jau bija sauss un smaržīgs, viņš atzina: Labi, Stefija, nākamreiz es tev pateikšu, kur ej, bet tikai tad, ja tu nāksi līdzi. Tās pašas dienas pēcpusdienā Pipistreļs nu jau smaržīgs, pūkains un pilnībā izsusināts rosījās pa pagalmu. Viņam vajadzēja ostīt krūmus, pētīt visu apkārtējo pasauli, paskriet pa pagalmu, bet te pēkšņi viņa uzmanību piesaistīja skaļa, vieda balss no koka augšas. Krā, krā! Ko tu tur lejā rosies, mazais suņuk? Izsaucās melns, spožs krauklis, kas sēdēja uz ābeles zara. Pipistreļs pacēla galvu un priecīgi luncināja astīt. Kas te esi? Kāpēc tu runā? Es esmu krauklis, es visu redzu no augšas, putns lepni sacīja, izgriežot krūtežu. Pipistreļs leca, mēģināja aizsniegt kraukli, bet tas viņam īsti neizdevās. Vēlreiz un vēlreiz, paskaties, cik augstu es varu uzlēkt. He, suņuk, tu nekad neuzlēksi tik augstu, kā es lidoju, krauklis ķērcot nosmējās un pacēlās spārnos. Pipistreļs mazliet noskuma, bet tad viņam ienāca prātā lieliska doma. Bet es varu skriet ātrāk nekā tu, sacentīsimies. Krauklis viltīgi nosvēra galvu uz sēniem. Labi, mazais, es lidošu no koka līdz žogam, bet tu skriesi. Un tā sākās sacensības. Krauklis laidās gaisā, Pipistreļs metās skriet pa zāli. Vējš viņam pūta spalvās. Krauklis piezemējās pirmais, bet Pipistreļs bija jau pavisam tuvu. Tu skrien ātri, mazais, Krauklis atzina. Un tu lidoji labi, Pipistreļs priecīgi rejot atsaucās. No tās dienas abi kļuva draudzīgi. Krauklis katru rītu atlidoja pie Pipistreļa un stāstīja viņam, ko bija redzējis debesīs, bet Pipistreļs rādīja, cik ātri var skriet un cik augstu lekt.